Pasaules atbalsts un jo īpaši ASV militārā palīdzība ir bijusi nozīmīga, lai Ukraina sekmīgi varētu stāties pretī agresoru valsts Krievijas iebrukumam un triecieniem, kas ikdien turpinās nevien frontē, bet izmantojot aviāciju sasniedz daudzas pilsētas un civilos objektus. Un pašlaik, kad prezidents Joe Bidens lēms nekandidēt uz otro prezidentūras termiņu, bažas Ukrainā ir pastiprinājušās, vai šī palīdzība varētu apsīkt, īpaši domājot par iespēju, ka prezidenta amatā nonāk Donalds Trumps, kurš jau iepriekš solīs apturēt ASV atbalstu Ukrainai. Cik liels ir pamats šīm bažām un kā tas saistās ar Ziemeļatlantijas alianses turpmākajiem izaicinājumiem? Vaicāsim to Latvijas vēstniekam NATO Mārim Riekstiņam. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Sāksim, protams, arī jau nu pat pieminēto tad Baidena paiešanu malā no kandidēšanas uz atkārtotu prezidentūru. Par to, ko tas nozīmē, gan, protams, pašai ASV, bet vairāk mēs šeit runājam arī par atskaņām Eiropā jau šobrīd, kas ir vērojams vai ir pamats bažām par atbalstu Ukrainai tagad un arī, protams, nākotnē, kad nu, iespējams būs cits prezidents. Es domāju, ka sabiedrības, gan starptautiskās sabiedrības, gan Ukrainas sabiedrības, kas ir šīs palīdzības saņēmēji, protams, tā uzmanība ļoti sāsināta attiecībā uz Amerikas prezidenta vēlēšanām. Man šķiet, ka varbūt viņa nedaudz pārspīlēta, jo, ja mēs paraugāmies iepriekšējos gados, tad es kopš šīs agresijas uzsākuma, mēs redzam, ka no Amerikas Savienotām valstīm Ukraina saņēmusi ļoti solīdu palīdzību no šīs administrācijas, ko vada demokrātu prezidents Baidens. Trumpa izteikumi, jā, varbūt viņa stilā veikti, bet es varbūt tikai varu šobrīd pieminēt pēdējo kontaktu, kas ir bijis no Ukrainas puses prezidenta Zeļenska telefona saruna ar republikāņu kandidātu, izvirzīto kandidātu prezidenta vēlēšanām Donaldu Trumpu un, kā var saprast, no tās publiskās komunikācijas, kas ir nākusi no Ukrainas prezidenta administrācijas puses, viņš Ukraina ir apmierināta ar šo sarunu. Tā kā es domāju, ka varbūt šīs te bažas ir nedaudz pārspīlētas. Un jāskatās, protams, arī uz to, kā turpināsies kopumā starptautiskā palīdzība Ukrainai. Ne tikai tās, ko sniedz Amerikāņi, bet arī ko sniedz citas valstis, gan Eiropā, gan Āzijā. Tās valstis, kas atbalsta Ukrainas tiesības uz pašaizsardzību dažādā veidā, gan ar finanšu instrumentiem, ar naudu, gan ar bruņojumu, gan ar apmācībām, gan ar humanitāru raksturu projektiem un tam līdzīgi. Jā, un starp citu arī ir eksperti, kuri norāda, ka ņemot vērā, ka Baidenam šobrīd vairs nav jāfokusēs tieši uz priekšvēlēšanu kampaņu, viņš tieši šobrīd arī varētu vēl vairāk fokusēties uz iespējams stiprināšanu, palīdzības stiprināšanu Ukrainai. Es varu varbūt šeit pieminēt īpaši tikko notikušo NATO samitu Vašingtonā, kur viens no galvenajiem sarunu tematiem starp valstu līderiem ir tieši kādā veidā turpināt šo te atbalstu Ukrainai gan politiskā, gan militārā, gan arī finansiālā ziņā, kas attiecās tieši varbūt uz finansiālo atbalstu. Manuprāt, tika panākta ļoti svarīga vienošanās, ka tā finanšu palīdzība, kāda līdz šim ir bijusi, un tas apjoms tiek lēsts apmēram 40 miljārdi eiro gadā, tieši militārām vajadzībām, kas tiek sniegts Ukrainai, viņš tiks saglabāts tādā, vismaz tādā pašā līmenī arī nākošajā gadā. Ar apņemšanos nākošais NATO samits, kas notiks 25. Gada vasarā Nīderlandes pilsētā Hāgā, tiks izvērtēta teiksim, tās palīdzības turpināšana vēl 26. 27. Ja nepieciešams. Tā kā, es teiktu, tie politiskā rakstura lēmumi, kas ir tikko kā svaigi pieņemti, man vismaz sniedz pārliecību, ka šī te palīdzība turpināsies. Bet, nu, tik un tā, šis NATO samits bija Joe Bidenā, teikt, uzņemts, ja, Vašingtonā, bet vai pašam NATO valstu kopumam ir arī, nu, tāds pārdoms, varbūt, vai negribētos lietot tiešām šo vārdu bažas pārāk bieži par iespējamo, nu, tad šo partijas konkrētu varas maiņu Amerikas Savienoto Valstu prezidenta viedolā. Šie izaicinājumi, kuri pašlaik ir NATO lielākoties ap austrumu flangu, kas grozās, bet iespējams arī citi, vai to risināšanu kaut kā, nu, tā būtiski var apdraudēt svārstības lielajā, nozīmīgajā transatlantiskajā partnerī. Redziet, es tiešām nevēlu šeit spekulēt, kā tas būs, un pagaidīsim tiešām tās vēlēšanas novembrī mēnesī, ko viņas rezultēsies. Redzēsim, kas būs demokrāti izvirzītais kandidāts, kas stāsies pretī kandidātam Trumpam. Es varu atsaukt atmiņā tikai to pieredzi, kāda bijusi NATO dalībvalstīm sastrādājoties ar Trumpa administrāciju viņa iepriekšējā termiņā, kad viņš vadīja Amerikas Savienotās valstis, un faktiski tas, kas, piemēram, attiecās uz mūsu, uz Baltijas valstu interesēm, man jāsaka, ka tajos gados
šī te praktiskā sadarbība un praktiskais amerikāņu ieguldījums tieši Baltijas reģiona drošības stiprināšanā bija ļoti, ļoti būtisks. Tas, ko varbūt sabiedrība varbūt uz akcentēt to savu uzmanību, ir šie te skaļie Trumpa izteikumi par to, ka ir Eiropā valstis, kas joprojām savas valsts aizsardzībā neinvestē tās naudas apjomu, par ko ir bijuši agrāk panāktas vienošanās. Bieži vien ir dzirdēts, acīm redzot, šeit ir 2% no iekšzemes koprodukta, kas būtu nepieciešams katrai valstī veltīt savas valsts aizsardzības vajadzībām. To Trumps ir teicis pietiekoši skaidrā tiešām rūp, ka dažkārt agresīvā veidā, bet tas, zināmā mērā, arī varbūt ir pamudinājis to, ka mēs redzam, ka pēdējos gados daudzas Eiropas valstis ir šos aizsardzības ieguldījumus palielinājuši. Ja mēs paskatāmies tās naudas summas, kas ir nākušas klāt aizsardzības vajadzībām NATO dalībvalstīm, izņemot ASV, līdzekļus, kas ir ieguldīti Amerikas aizsardzības vajadzībām. Kopš 2014. Gada toreiz bija Vels samits, kur tika panākt tādu vienošanās, nu jā, panāksim visi šos 2% no koprodukta investīcijām aizsardzībā. Tie ir apmēram papildu 700 miljardi eiro šo te visu Eiropas pārējo valstu aizsardzības vajadzību. Tās ir ļoti būtisks summas, un es domāju, ka tas ir tas, ko Trumps ļoti uzsvēra, un viņam arī, zinām, vairāk ir taisnība, jo ir taču jāpamato, kāpēc amerikāņiem būtu pienākums sniegt aizsardzību, sniegt palīdzību citām valstīm, kuras pašas no saviem nodokļiem neuzskata, ka nepieciešams ir ieguldīt savas valsts aizsardzībā. Nu, tieši tā, tas viņas skaļais vēstījums ir mudinošs gan Eiropas valstīm, gan pietiekami skaidrojošs pašmāju vēlētāju. Protams, jo arī amerikāņiem ir citas vajadzības. Arī amerikāņiem vajadzīgs uzlabot ceļu infrastruktūru, arī amerikāņiem nepieciešams ieguldīt veselības aizsardzībā, izglītībā un tam līdzīgi. Tā kā tas ir, manuprāt, ļoti skaidrs, saprotams, leģitīms iemesls, kāpēc amerikāņi šo te... Un tad es Trumps nebija arī vienīgais, kas par šo te runāja arī pirms viņa par to. Amerikas politiķi bija vērsuši Eiropiešu uzmanību, nu varbūt netik pietiekoši pārliecinoši, netik skaļi. Vēl pie Ukrainas atgriežoties, cik liels spiediens no valstīm, un šoreiz mēs arī varam atkāpties no ASV, parunāt arī par citām valstīm, varētu būt uz kādu miera procesu, un vai tas vispār maz ir iespējams, jo jaunākās aptaujas arī norāda, ka katrs trešais Ukrainas iedzīvotājs būtu gatavs kādām miera sarunām un varbūt arī atteikties no kādas daļas oriģināli no Ukrainas teritorijas Krievijai par labu. Es domāju, ka no Ukrainas puses arī mēs esam pietiekoši skaidri dzirdējuši vēlmi, protams, virzīt šo te konfliktu, novērst Krievijas agresiju, apstādināt viņu un atbrīvot Ukrainas teritoriju no agresora. Un skaidrs, ka tas beigsies ar kādu miera procesu. Šobrīd gan jāsaka, ka visticamāk varbūt domāt par sarunu rezultātā panāktu mieru ir diezgan grūti. Jo priekš tā ir nepieciešama savu pušu gatavība un piekrišana. Un ja mēs paraugāmies uz tiem publiskiem politiskiem paziņojumiem, kas ir nākuši no Krievijas puses, arī no Krievijas prezidentē skaitā, šie nosacījumi, tiksim, tas, ko saka Krievija, prezidents Putins, jā, mēs esam gatavi mieru sarunām, bet tikai pie attiecīgu nosacījumu izpildes. Un tie nosacījumi, kas nāk pēc tam, kas tiek uzskaitīti, nu viņi skaidrs nav Ukrainas pusē pieņemami. Jā, tas faktiski ir ultimāts. Un skaidrs, ka ar šādu ultimātu tur nevienu pie saruna galda pretī sev nenosēdinās. Līdz ar to nākamajā naktī vēl noslauka dažas slimnīcas vai ko citu. Tieši tā, līdz ar to Krievija ne savā retorikā, ne arī vairāk savā darbībā nerada ne mazākās ilūzijas par to, ka viņi gatavi mieru sarunām. Tā kā es domāju, ka to var turēt vienmēr prātā, un tas ir jātur prātā, ka visi konflikti parasti beidzās. Bet kam tad ir jānotiek, lai nonāktu līdz šim scenārijam, ka arī šis konflikts beigtos un varētu apsēsties pie galda? Nu, es varu izteikties savu personīgo viedokli, varbūt arī pēc tā laiku es pavadīju Krievijā, strādāju pa Latvijas vēstnieku. Tikai tajā brīdī, kad Krievijas sabiedrība kopumā un arī Krievijas vadošā elita apzināsies, kad ar militāriem, kā saka, instrumentiem panākt Ukrainas pakļaušanu, viņiem neizdosies, ka viņu ekonomika to nespēs pacelt. Daudz tiek runāts par to, un, protams, Krievijas propagandas mašinērijas stāsta visai pasaulē, vai cenšās stāstīt pasaulē, un arī Krievijas sabiedrībai, ka visi normāli, ka Krievijas ekonomika ļoti, ļoti labi attīstās.
tās, protams, ir pasaciņas, jo mēs skaidri redzam tos indikācijas, ka Krievijas ekonomika ir ļoti grūti. Ja Krievijas aizsardzības sektors tik labi justos, tad visticamāk Krievijas prezidents nebūtu spiests doties vizītē uz Ziemeļkoreju un runāt par palīdzību no Ziemeļkorejas, no valsts, kas īstenībā starptautiskā sabiedrībā ir pilnīgi izolēta valsts, ir savas politikas, kādu viņa veids, gan starptautiski, gan arī iekšpolitiski. Tā kā tās ir indikācijas, kas parāda, ka Krievijai aizvien grūtāk būs finansiāli finansēt šo te augstas intensitātes kara darbību. Bet tas liks sabiedrībai tiešām mainīt šo domu? Tas ir labs jautājums. Protams, Krievijas sabiedrība viena daļa ir iebiedēta. Viena daļa ir apātiska un ļoti inerta, viena daļa ir agresīva atbalstoša, mēs arī nedrīkstam noliekt to, un es domāju, un tas to arī tādā ziņā NATO arī izvērtējis ir ar tie pašā NATO manas pieminētā samitā, definējot Krieviju kā ilgtermiņa draudu Eiropai, jo tas jau nav tikai prezidents Putins, kurš uzskata, ka Ukrainai nav tiesības eksistēt. Ir pietiekoši plaša Krievijas sabiedrības daļa, kas uzskata tāpat. Tā kā mums ir jābūt gataviem, es saku, tik konfrontētiem ar šo Krievijas agresīvo politiku pārskatāmā nākotnē. Tas ir tas, ko NATO dara. Strādājot pie saviem aizsardzības plāniem, strādājot pie aizsardzības spēju palielināšanas, strādājot pie tā, kādā veidā tiek stiprināta kolektīva aizsardzība un atturēšanas politika tieši austrum flangā, pie mums Baltijā, Polijā, jaunā dalībvalstī Somijā. Vakardien es kopā ar Vācijas vēstnieku NATO mēs apmeklējām Lielvārdē Vācijas pilotus, kas veic gaisa patrulēšanas misiju Baltijas telpā. Vācieši arī iegulda pietiekoši lielas līdzekļus, veidojot tanku brigādi Lietuvā. Tās ir praktiskas lietas, kas tiek veiktas no sabiedroto puses, lai radītu drošības sajūtu no vienas puses šeit, bet arī sūtītu skaidru signālu Krievijai, ka NATO gatavība aizsargāt jebkuru savu dalībvalsti, viņas teritoriju, viņas iedzīvotājs ir ļoti stingra. Vēl viena lieta, nobeigumā, pavisam īsi, NATO vadība arī mainīsies. Marks Rutte, tātad ģenerālsekretārs, pārņems amata pilnvaras no Jensa Stoltenberga. Krišjāns Kariņš kā NATO ģenerālsekretāra vietnieks. Reāla opcija, jūsuprāt? Tas ir jautājums, ko neapšaubām izlēms jaunais ģenerālsekretārs. Tas ir absolūti viņa kompetences jautājums. Tas, ko es varu tikai minēt, ka starp sabiedrotajiem ir tāda, es varu teikt, varbūt vienprātīgs viedoklis, ka būtu pareizi arī ņemot vērā tos drošības politikas izaicinājumus, kas šobrīd ir, un kā es jau minēju, Krievija ir definēts kā lielais drauds, ka būtu pareizi, ja ģenerālsekretāra vietnieks būtu no austrumu flanga kādas no valstīm. Konkrēti cilvēki, konkrēti vārdi, jā, kuluāros tiek piesaukti, bet, kā es jau teicu, tas būs jaunā ģenerālsekretāra kompetences jautājums. Viņš stājās pie amata pildīšanas 1. Oktobrī. Es domāju, ka nekādas lēmumus vai nekādas konsultācijas līdz tam viņš neveiks. Ģenerālsekretārs Stoltenbergs joprojām ir amatā, un tas arī nebūtu pareizi, ka kamēr ir to aizejošais, ģenerālsekretārs, tad jaunais, kurš vēl nav amatā, jau tur veikt kaut kādas kadru pārbīdes un tam līdzīgi. Tā kā pagaidīsim līdz rudenim, tad jau skatīsimies, kā process virzīsies. Latvijas vēstnieks NATO Māris Rīkstiņš, liels paldies par sarunu, ka atradāt iespēju būt pie paldies mums. Paldies par uzaicinājumu. Izstāstīt visu, kas saistīts aktuāls ar NATO un ar ASV prezidenta vēlēšanām un palīdzību Ukrainai arī. Paldies. Paldies.